Labdien! Ieskatieties savā pulkstenī, ko jūs redzat. Ir sācies pareizs laiks, laiks vīriem. Šajā raidījumā klātienē redzēsim zemesardzes pirmā novada mācības lielais zobens. Tajās piedalījās vairāk nekā 500 karavīru. Pagājušajā nedēļā bijām Prāgā starptautiskajā izstādē Future Soldier – nākotnes karavīrs. Kopā ar to notika arī Eiropas militārās preses asociācijas kongress. Šī sasaista abiem notikumiem bija ar lielu pievienoto vērtību. Un stāstu sērijā par Afganistānu būs atklāta saruna ar seržantu Dainu Stiebriņu par izjūtām esot Afganistānā. Pagājušajā nedēļā laikā no 15. līdz 21. oktobrim mums bija iespēja būt Prāgā, Čehijas galvaspilsētā, kur notika izstāde un konference Future Soldier, nākotnes karavīrs un Eiropas militārās preses asociācijas kongress. Kā zinām, šobrīd par šīs organizācijas prezidenti ievēlēta latviete – Līga Lakuča, bet par kongresu nedaudz vēlāk. Izstāde organizēja Čehi, tā bija starptautiska, ar tehnoloģiju parādi, iespējām un idejām par kādas konkrētas militāras vai tai pietuvinātas nozares attīstību. It started like AC301 first show regarding Šī pasākuma pirmsākuma meklējam jau 1999. Gadā, kad tika organizēta NATO ekipējuma un inženiertehnisko risinājumu darba grupa, kaujas apģērba un ekipējuma pirmā izstāde. Es sadarbojos ar šo darba grupu. Čehija bija nu pat uzņemta NATO, tāpēc tika nolemts, ka mēs kā NATO jaunā dalībvalsts varam nodrošināt šī lielapjoma pasākuma turpmāku organizēšanu. Man tajā laikā jau bija pieredze lielapjoma pasākuma organizēšanā, jo bija darbojies kā modes dizaineru šova, Prāgas modes nedēļas, Prāga Fashion Week un dažādu koncertu organizētājs. Es piedāvāju savas zināšanas mārketingā un pasākuma organizēšanā. Tā rezultātā gan es, gan pārstāvi no NATO, aizsardzības investīciju nodaļas un NATO politiskās komitejas bijām apmierināti ar sasniegto. Investment division and political committee and so they really agreed that was a success. So sadarbība tika turpināta un 2003. Gadā mēs šādu lielapjoma izstādi organizējām Slovākijā, kas tajā laikā gatavojās kļūt par NATO dalību valsti un sniedza mums ievērojam atbalstu izstādes organizēšanā. Šī gada izstādi un konferenci esam iecerējuši kā starptautisku pasākumu sava veida tiltu starp NATO vadību, tās dalību valstīm un partneru valstīm, kā piemēram Japānu un Jaunzēlandi, kuras esam uzaicinājuši šeit piedalīties ar Čehijas aizsardzības ministrijas un bruņoto spēku atbalstu. Future Soldier izstādē piedalījās vairāk kā 100 firmas no visas pasaules. Šeit bija iespēja satikties arī vienas nozares pārstāvjiem, papētīt, ko jaunu izdomājuši kolēģi vai, var teikt, arī konkurenti nozarē. Arī apmeklētāji bija atbraukuši no visas pasaules. Liela interese bija no Krievijas un tuvo austrumu valstu militārā resora pārstāvjiem. Īpašu nozīmi izstādē piešķīra arī Čehijas aizsardzības ministra un bruņoto spēku komandiera klātbūtne. Starp vairāk kā 100 firmām, kas piedalījās izstādē, bija arī Latvijas uzņēmums, un mēs neapšaubām uzskatījām par savu pienākumu painteresēties par viņu piedāvājumu. NSA SRC Brasa, kur jau kopš 2007. Gada ražo armijas formas Latvijas vajadzībām, ir balstoties šo darba pieredzi izveidojis jaunu sistēmu, savu sistēmu. Tas nozīmē, mēs ne tikai šujam, bet esam radījuši sistēmu, kas saucās Suited Systems. Mēs viņu arī esam patentējuši un reģistrējuši Eiropas Savienībā kā savu brendu, teiksim to tā. Un šī sistēma ir būtiski atšķirās no tā, ko šobrīd Latvijas karavīri nesā, no tā, ka ir pilnībā mainīta apģērba funkcionalitāte. Viņai ir ietverts pilnīgi viss tas, kas karavīram ir vajadzīgs kaujas laukā. Pa procentiem 70 ir uzlabot šo apģēru funkcionalitāti. Šī uniforma vairāk paredzēta kaujas apstākļiem, kad jūs esat kaujas laukā, jums ir līdz jāpaņem daudz dažādas lietas. Tāpēc ir ļoti, ļoti daudz kabatas, kas ir kā arī pārdomātas. Un, principā, kabatas ir ietilpīgas, šeit ir speciāli atvērumi ielotas, lai viņa būtu ietilpīgāka. Katrā kabatā mēs esam ievietojuši
papildus lenti, kur mēs varam piesiet jau kādus nažus vai kaut kādas līdzņemamas lietas, lai viņas no kabatas nekrīt ārā. Tāpat kabata tiek aizstiprināta ar pogu, kas šajā gadījumā ir arī uz auklas, līdz ar to viņai ir ar lielāku stiprību. Viņu nevar tik viegli noplēst, ja viņa būtu vienkārši ar diegu piešūta. Šādas pogas ir principā izmantotas viss cauri, gan biksēs, gan jakā. Ir arī lipeķuks. Jā, tas ir maksimālai kabatas nostiprināšanai, lai nekas nevar atnākt vaļā, lai nekas neizkrīt ārā. Esmu dzirdējis, ka kaujas apstākļos dažreiz karavīri saka, ka lipeķļa čirkstoņi, viņu atverot, dažreiz ir apgrūtinoši tieši kaujas laukā, vai tajā brīdī, kad ir jābūt īpaši klusam kaut kādā situācijā. Tātad jūs arī acīm redzot paredzat iespēju, ka šis lipeklis var nebūt un tikai pogas ir tās fiksējušās. Jā, tā arī var darīt, kad aizfiksē tikai ar pogu. Šeit es redzu, ka jums, jūs esat iestrādājuši citu konfigurāciju. Kad ņem tā aizkabat vaļā, tad ir ērta principā aizķert un atvērt. Viņa ir ērta. Tāpat jau katrā kabatā apakšā ir speciāls caurums, kuru visi netīrumi tiek ārā, tas arī ir pārdomāts. Nu jā, tās ir tās mazās funkcionālās lietas, bet runājot tā par lielām lietām. Mēs izmantojam odaras materiāliem kabatas odarēm, tīkliņa audumu, jo viņš ir elpojošs. Jā, pirms mēs ejam vieglāk. Tālāk, es redzu, ka gan biksēm, gan alkoņiem tātad ir šie papildus ceļu sargi un apakšas ataisāmās viss. Tas ir jauninājums īstenībā, kas nav bijis. Tātad mums ir elkoņu uzlikas, ceigalu uzlikas un pie potītēm uzlikas, kas ir no kordūras materiāla, kas ir īpaši pastiprināts un izturīgs pret nodilumu izturību. Jo karavīram ir jālien pa zemi uz elkoņiem. Jā, un kā arī šeit pie potītēm vienmēr audums beržās, līdz ar to tā nodilumu izturība ir jāpaliela. Un tas arī ir pārdomāts, lai ilgāk izturētu materiālus. Jakas aizmugurē un lejā ir iestrādāta liela kabata, kur var izmantot visdažādāko ekipējumu sastāvdaļu, piemēram, maskēšanās tērpa pārnēsāšanai, vai te var glabāt karti. Karavīri jau zinās, kā izmantot galvenais, lai būtu. Pieredze, kas paņem no citām valsts armijām, ko mēs redzējuši. Frančiem ir ļoti modeļu šādu lietu. Viņi ir ļoti praktiski. Pasaulē ir izstrādāti paņēmieni un tehnoloģijas, kā pārbaudīt apģērba funkcionālo izturību. Katrs ražotājs grib skaidrību par to, vai viņš strādā kvalitatīvi vai nepieciešam kādu uzlabojumi. Esam veikuši Lundas universitātē Zviedrijā testus, kas apliecina arī šīs sistēmas augsto kvalitāti. Protams, kad ir lietas arī, kas ir nedaudz jāpielabo. Ja mēs runājam par kupējām TVC, tad ko Lundīns tos jums pateica? Kāds ir šumums un kāda ir funkcionalitāte? Vai viņi par to saka, ka tur viss ir kārtībā? Šajos pētījumos Lundas universitātē esam nonākuši pie secinājuma, kad viss šie sistēma kopumā darbojas pareizi. Un, protams, ir iespējas modificēt un kombinēt dažādus materiālus, lai sasniegtu vēl labāku rezultātu. Tātad šī jaka ir no membrānu auduma. Dotā brīdī paraugam mēs izmantojām melnu, vairāk kabatas arī ar dizaina elementiem, kas vieglāk atver. Iekšpusē visas vīles tiek līmētas, analogi, kā tas tiek darīts Gore-Tex audumiem. Principā funkcionalitāte ir tāda pati, tas ir lietus un vēja, atgrūdošs un necaurlaidīgs. Mēs gribam, lai mūsu karavīri viņus testē, noteikti, mēs to arī darīsim un piedāvāsim. Tie nebūs jāpērk, mēs esam gatavi viņus piedāvāt par velti testēšanai, vai ne sevišķu uzdevumu vienībai, vai kādam no kājnieku bataljona apakšvienā. Mēs viņus dosim un testēt, dosim, ja karavīri un armijas vadīja vēlas, tad dosim testēt pa velti. Pilnīgi visas trīs, kā es teicu, arī ceturto elementu dosim, visas četras elementus dosim armijai testēt, ja viņi to vēlas. Šoreiz raidījumā iepazīstinājām jūs tikai ar vienu ekspozīciju, bet esam sagatavojuši vairākus stāstus par redzēto Prāgā. Tos parādīsim nākamajos raidījumos. Bet turpinām ar EMPA, Eiropas Militārās preses asociācijas kongresu, kas notika ciešā sadarbībā ar starptautisko izstādi Future Soldier. Šis bija nozīmīgs kongress ar to, ka Eiropas Militārā preses asociācija bija 35 gadu jubileja. Tas ir pietiekami nozīmīgs skaitlis, lai varētu atskatīties uz paveikto, kā arī plānot to, kas ir nākotnē.
Šī gada izaicinājumi bija tādi, ka pirmo reizi šāds kongress tika rīkots sadarbībā ar Future Soldier NATO Exhibition. Kongresa laikā ar īpašām speciālistu un oratoru dotībām ievērību ieguva Igaunijas prezidenta dēls Lukas Kristiāns Ilves, kurš specializējas kiberdrošības jautājumos. Kongresā pirmo reizi bija informatīvā jeb zinātniskā sadaļa. Šī informatīvā sadaļa ir pavisam jauns ieguvums, jo līdz šim nav bijis tādas prakses, ka kongresa laikā notiktu kādas diskusijas vai paneļa diskusijas, kurās biedri varētu izteikties par kādu konkrētu tēmu. Tātad šī gada tēma bija kiberdrošība, vieslektors Lukas Kristiāns Ilves, kas ir kibereksperts Igaunijā, kurš arī ir strādājis aktuāli ar Igaunijas ekscelences centru kiberdrošības jomā. Un viņš arī ļoti interesanti pastāstīja par saviem ieguvumiem un izvērtēja šo situāciju, kas ir Igaunijai ļoti specifiski, ņemot vērā to, kad pāris gadus atpakaļ viņiem bija šie kiberuzbrukumi. Nākamā gada jautājums aktuālais šī pašām diskusijām būs obligātais dienests, jo nākamā gada kongress notiek Helsinkos, Somijā. Līdz ar to Somijai ir obligātais dienests, un šis būs viens no aktuāliem jautājumiem, jo, kā mēs zinām, kad Latvijā nav obligātā dienesta vairs, bet Igaunijā un Somijā savukārt ir. Tas ieskatoties tā nākotnes perspektīvā. Eiropas militārās preses asociācijā ir apvienojušies Eiropas militāro izdevumu redaktori vai to īpašnieki un militārie žurnālisti. Empire aptuveni 150 biedri no 22 Eiropas valstīm. Rudens zemessargiem ir vērienīga mācība laiks. Un tā, 13. un 14. oktobrī Ventspils novada Tārgales un Ancis pagastu teritorijā notika zemessardes pirmā novada mācības Zobens 2012. Šis bija patiešām labs tāds mēģinājums pirmkārt jau savākt, iesaistīt veselu bataljonu izmēru vienību, kopēju mērķu izpildēju. Mēs šajā vingrinājumā atstrādājām dažādas uzņēmēju valsts atbalstu vingrinājumus, gan patrulēšanu, gan eskortēšanu, apvidus kontroli ar komandu punktu, ar checkpointiem, ar novērošanas punktiem. Izspēlējām dažādas incidentus, lai arī zemesargiem būtu šis atraktīvisma elements. Tas bija lielākās zemesardzes mācības Kurzemē kopš 2004. Gada, un tajās piedalījās vairāk nekā 500 karavīru un zemesargu no visiem pirmā zemesardzes novada bataljoniem, kur atbildības teritorijas aptver visu Kurzemi un daļu Zemgales, jeb Dobeles, Alces, Tērvetes un Jelgavas novadus. Lai vienviet nogādātu visus dalībniekus un nometnes aprīkojumu, bija nepieciešama vairāk nekā 80 militāro transportu vienību, kur kolonas virzījās pa Kurzemes galvenajiem autoceļiem. Mēs pilnībā dzīvojām autonomi mežā. Mums bija pilnīgi savs visa apgāde, gan ēdināšana, gan labierīcības, visu sakari. Tika ļoti sekmīgi izmantots pirmā zemesardzes novada viens no bataljona komandu punktiem, kas deva ļoti teicamas komandvadības spējas, lai pāraudzītu šo masu, kas sastāvēja no trīs kaujas rotām. Kopējais mācību operācija rajons aptvēra vairāk nekā 30 kvadrātkilometrus, ietvarot 8 km piekrastes zonas un 12 km autoceļa Ventspils Holta. Jāatzīst, ka šie skaitļi pat tiešām ir iespaidīgi. Mācībās bija iesaistīti 44., 45., 46., 51. Un 52. Bataljona zemesargi. Pirmā zemesardzes novada štābs, kā arī gaisa spēku helikopters Mi-17. Pašas zemesardzes vienības bija augsti mobils, jo katrā kājnieku rotā viens vads bija motorizēts ar 4 militārām Volvo transporta automašīnām, bet trim pārējiem vadiem bija pa 2 automašīnām. Tas deva iespēju no stacionāras zemesargu izmantošanas pāriet uz manevru uzdevumiem. Mācību sagatavošanas posmā pirmā zemesardzes novada štābs izstrādāja mācību scenāriju, jeb leģendu, kuru novada zemesargiem bija jāizspēlē.
Šī scenārija ietvaros viņi veica konkrētas teritorijas aizsardzību un apsardzi pret pretinieku uzbrukumu, kā arī kavēja to, izmantojot labvēlīgas apvidus īpatnības, novainot pretinieka spēkus un nodrošinot labvēlīgus apstākļus sekmīgam pretuzbrukumam. Skatos, mums ir ļoti daudz meitenes, kas piedzējās aktīvu karoju. Jā, nu, tad, kad es lasu internetā atsauksmes par mācībām, kas notiks, tur dažs labs raksta, oi, jūs tur atkal veči mežā un atkal tur tā un šitā. Es jums teikšu tā. Tā runā tikai tie, kas nav patreiz zemesardzē. Zemesardzē ir ļoti daudz jauniešu, ne tikai puiši, bet arī meiteņas. Un tas ir tas, kas patiešām ir raksturīgs patreizējai zemesardzē. Ka viņa dzīvo, viņa attīstās, un vēl jau vairāk šī mobilitāte dod arī motivāciju, papiru, garšu, kāpēc viņiem būt. Jo mēs viņiem nodrošinām aktīvu darbību, un tas piesaist jaunu. Mācību galvenais mērķis bija vingrināt un pārbaudīt bataljonu komandu vadības spējas stabilizācijas operāciju plānošanā un vadīšanā, izmantojot pilnu bataljonu izmēru vienību. Un šajā gadījumā zemesargu galvenie uzdevumi bija patrulēšana, ceļu bloķēšana, teritorijas aizsardzība, bāzes labiekārtošana, ievainoto evakuēšana un pirmās palīdzības sniegšana. Nu, es personīgi esmu ļoti apmierināts. Pirmkārt, ar to, ka šīs mācības ir tāds mana darba divu gadu ciklu noslēgums. Bet es negribētu teikt, ciklu noslēgums tas ir tikai nākošais solis uz kaut ko vēl tālāk. Otrām kārtām es esmu ļoti gandarīts par to, cik daudz zemesarga atsaucās uz aicinājumu nākt uz šīm mācībām un viņa pašatdevi. Jo tas ir jāredz, kā viņiem spīd acis, kā viņi pat tiešām ar azartu iet un pilda uzdevumus. Protams, viņi vienmēr prasa vēl un vēl incidents, jo viņiem jau nāk gribas kaut kādu aktivitātes. Bet to, pat ja viņiem nav incidenti, tas jau ir viņu sekmīgu uzdevumu izpildes pamats. Ka viņi ir sekmīgi veikuši, tikuši galā un neutralizējuši kaut kādu, varbūt, incidentu, pirms viņš sācies. Un neapšaubām, tas visiem man novada profesionālā dienas karavīriem un virsniekiem, dos neatsveram pieredzi par to, kā tad ir lauka apstākļos vadīt veselu bataljonu, labi ekipētu un ar patreiz labām pieejamām komandu vadības iespējām. Un tas ir tas, kas ir varbūt pat visvairāk vajadzīgs mums virsdienasniekiem. Mācēt vadīt, pieredzi vadīt, lai pēc tam arvien sekmīgāk izmantot šos zemesargus gan mācībās, gan arī citās aktivitātēs. Un atliek tikai atzīt, ka mācības izdevās, jo zemesargu interese un aktivitāte par vingrinājumu bija augsta. To apstiprina arī tas fakts, ka mācībās piedalījās vairāk nekā 500 dalībnieku. Kā jau pagājušajā raidījumā stāstījām, no Afganistānas ir atgriezusies mūsu karavīru kontingenta lielākā daļa. Šoreiz misijas īpatnība ir tāda, ka tās saīsināta līdz 4 mēnešiem parastā pusgada vietā. Tas saistīts ar dislokācijas vietas maiņu. Esam militāro bāzi Mēmanā atdevuši Afganistānas Nacionālās armijas karavīriem. Paši turpmāk būsim Mazarī Šarifā. Karavīru rotācija atgriezusies. Mazarī Šarifā tiek iekārtot infrastruktūru dzīvē, lai nākamā gada sākumā mūsu karavīri šeit atgrieztos. Pirms mēneša bija Afganistānā, un brīvā brīdī ar vienu no mūsu karavīriem seržantu Dainu Stiebriņu pārunājām ar Afganistānu saistītās lietas. Kad pienāca pie viņa, Dainis risināja krustvārdu mīklu. Tāda krustvārdu mīklu, tas ir sava veida brīvā laika pavadīšana, vai tas ir stresa noņemšana, jau kā tu pats to izjūti? Tas man ir tāds tā kā atslēgšanās no šitās ikdienas. Cits varbūt iet uz sporta zāli, es neesmu tik. Man tas nav, neteiksim, ka aktuāli vajadzētu. Es pats saprotu, ka vajag iet uz to sporta zāli. Man tas ir, es atslēdzos, es nedomāju ne par ko. Pareizi jūs teicāt, viena veida atslēgšanās no ikdienas. Nu, ja runājam par stresu misijā, par to, kas te sakrājās ikdienā, no visu, no kustēšanās, no nekustēšanās, no iziešanas ārā, no palikšanas šeit uz vietas,
no rūpēm par citiem karavīriem, ar kuriem esat kopā. Kā tas ir, mums saka, kas tas stress ir tā, tas, par ko runā, ka misijā ir stress? Stress ir kurā brīdī ir. Man personīgi vislielākais stress ir īsti pirms uzdevuma, tad, kad tu brauc ārā un nezini, kas tevi tur sagaida, it kā tu esi jau apmēram to situāciju, zini, kas tur ir ārā. Protams, tas ir kā vienmēr, tas bīstamība ir nedaudz palielināta, lai cilvēks tā kā saņemtos. Man īpaši, es saku, uzdevuma laikā es pats nejūtu, ka tas būtu tāds stress, bet ot, iepriekšējā nakts. Nu, tā varētu būt, kādreiz miegs nenāk un tāds tā kā, neteiksim, ka bailes, bet tad es domāšana, ko darīšu, kā darīšu, kas būs. Pašā uzdevuma laikā iestājas kaut kāds, varbūt, neteiksim, kā apātiski, bet vienkārši tāds tā kā miers un tu dari savu darbu. Nu, ja ir kaut kādas tur tāds, kā saka, actions, ja, tad, protams, paceļās adrenalīnas, balstiņa paliek skaļāka un sāc tur nedaudz, tā kā, neteiksim, uzvilkties, bet, nu, ir tas viss. Atbraucot atpakaļ, tieši no misijas arī, nu, kā pateikt. Tās, tur ir citas problēmas rodās, tad vienkārši tev nav tā laika, kad tev pārdomā to visu, jo ir apkopes, tur man kā vēl kā vada seržantam arī vēl tur jāievāc informācija no pārējiem karavīriem, pārējām nodaļām, kas viņiem tur. Var sakot, nav laika vienkārši tam visam. Tad tu vari sākt pārdomāt, tad, kad tiešām ir kada brīvdiena, kāds brīvāks brīdis, un tad, lai es to nedarītu, es vienkārši vai nu lasu grāmatas, vai ņemos pie kaut kādas prāta vingrināšanas. Kas ir tie uzdevumi, ko jūs braucat ārā? Nu, tieši man personīgi, es esmu vada seržants, bet kaujas atbalsta vada seržants, bet paralēli vēl, lai atvieglotu inženieru nodaļai darbu arī pēc civilajā dzīvē, nu, civilajā mājas vienībā esmu arī inženieris, tad es piepalīdzu viņiem, mans uzdevums ir tipa tas saucamā ceļu atvēršana, ceļu tīrīšana. Dodamies pa vienībai pa priekšu, pirmajā mašīnā un pārbaudam bīstamās vietas pret improvizētiem pret ID un visiem pārējiem. To, ko mēs... Kad ies kaut ko atrast? Paldies Dievam, nē. Vispār citas vienības mūsējiem? Jā, bija pēdējā uzdevumā, bija tur atraduši dažāda veida kasešu munīciju. Tur jāsaka paldies kapralam Fišmeisteram, kurš tur labi nostrādāja. Atvedu. Vienkārši bija naidnieki, tā ceļa, pa kuru mums bija plānots doties atpakaļ, bija izvietojuši kasešu munīciju. Bieži vien runā par pēcmisijas stresu, par rehabilitācijas nometni tālāk, noviebiebu sanatoriju, uz kur jūs braucat fiziskās procedūras dažādas. Nu... Tā ir laba lieta. Man pirms iepriekšējās misijas ļoti patika. Tur vienkārši var atslēgties no visa. Bet tajā misijā viss grib braukt tikai naudas dēļ, bet arī tā romantika un karjeras gods. Tas ir tīri individuāls jautājums, es uzskatu. Katrs cilvēks skatās pēc sevis. Protams, ja es tā teikšu, ka es gribēju braukt tikai dēļ pieredzes un dēļ tā, tad es klāju melotu. Jā, nauda tas ir viens no svarīgākajiem iemesliem. Nauda pati par sevi nav nekas. Nauda ir kas līdzeklis, lai iegūtu sev kaut kādas ērtības. Un, protams, sev un ģimenē. Tieši tā, sev un ģimenē. Ko jūs varētu ieteikt tiem karavīriem, kas šobrīd tikai gatavojas doties pirmo reizi, vai apsver to iespēju būt starptautiskā operācijā braukt uz Afganistānu? Kas ir tas galvenais, ko jūs viņiem gribētu teikt, tāds kā ceļa vārdus, jo jums jau šī ir trešā misija? Tā kā, pieredze ir? Tu pieredze ir ceļa vārdi. Ceļa vārdi, kā teica, tas laikam Suvorovs bija, ja grūti mācībās viegli kaujai. Vajag mēģināt paņemt no pirmsmisijas sagatavošanas visu, kas ir iespējams. Un vajag arī konsultēties ar biedriem, kas ir jau bijuši, kas ir vajadzīgs. To apmācības procesu tagad jau tas ir daudz maz sakārtots, jo pirmsmisijas apmācībās jau māca. Jo šeit
šeit tas, ko māca Latvijā, Latvijā jau māca to uz to, kā saka, sliktāko scenāriju. Šeit bieži vien ir tā, ka cilvēkiem ir tas, kad viņi atbrauc uz šejienu un saka, kā tas var būt, ka mēs šeit jau pirmajās divās izbraukumos neesam sākuši jau šaudīties. Tā nav, tā ir vienkārši. Ir jāiemācās pārvarēt to rutīnu. Nu, kāda rutīna tas? Tā nevar pateikt. Vienkārši nebūs tā, kad atbrauks uz šejienu un šeit uzreiz būs asinspirts. Vienkārši jādara savs darbs un vienmēr ir jāgaida tas sliktākais.